Nu, es tā padomāju, pieci dēli, tas, ziniet, ir vesela hokeja komandas maiņa. Par Ameriku arī mēs mazliet turpināsim. Pazīstamais amerikāņu ģeopolitiķis Zbigņevs Bžežīnskis, kura ziedu laika bija prezidenta Jimmy Cartera laikos. Viņš bija drošības padomnieks viņam. Oho, vai ne? Kā tad tas bija? Jā, tiešām Bžežīnskis ir vecs un vietas. Viņš reiz par reizē pasaka ļoti gudras lietas, kas, nu, ne visas, bet tomēr daudz piepildās. Viņš, man liekas, nemaldos, bija arī viens no pirmajiem, kas prognozēja, ka Padomju Savienība sabruks vēl tajos tālajos laikos. Nu, arī tagad viņš ir nācis klajā ar tādu kā astoņu ģeopolitiski apdraudēto sugu uzskaitījumu. Nu, jūs sapratīsiet nākamajā sižetā, par ko īsti runa. Tas nozīmē, ka, ja, piemēram, mazinās ASV ietekme, un tāpēc, ka viņai pasaulē diezgan daudz šobrīd ko jādara, bet Ķīnas, Indijas un Krievijas ietekme tad pieaug, tad astoņi ģeopolitiski reģioni varētu kļūt apdraudēti, jo varētu izsliedēt no ASV interešu zonas. Par to arī nākamajā sižetā. Žurnāla Foreign Policy jaunākajā numurā Bžežīnskis uzskaita astoņas, kā viņš raksta, ģeopolitiski apdraudētās sugas šādā secībā. Pirmā – Gruzija. Bžežīnskis domā, ka ekonomikas likstas liks ASV krasi apcirpt savu palīdzību tik tālu, ka tas iedrošinās Krievijas avantūrismu. Uz likmes likta Krievijas kundzība dienvidu enerģijas koridorā, kas ved uz Eiropu. Otrajā vietā – Taivāna. ASV vaināšanās var pātrināt Ķīnas atkal apvienošanos. Spēka lietošana nozīmētu Ķīnas un ASV konfliktu. Trešā – Dienvidkoreja. Amerikas vaināšanās varētu nostādīt Dienvidkoreju sāpīgas izvēles priekšā – pieņemt Ķīnas kundzību reģionā un paļauties, ka Ķīna turēs grožos Ziemeļkoreju vai tiekties pēc ciešākām, bet vēsturiski nepopulārām attiecībām ar Japānu. Ceturtā – Baltkrievija. ASV vaināšanās var iedrošināt Krieviju, atkal uzsūkt Baltkrieviju un arī apdraudēt Baltijas valstu drošību. Piektā – Ukraina. Krievijas firmām pārņemot svarīgos Ukrainas rūpniecības aktīvus, Kremlis turpinās uzspiest Ukrainai vienoto ekonomikas telpu. Bez Amerikas pleca Eiropai būs mazāka vēlme iekļaut Ukrainu rietumu kopienā, un tā paliks neaizsargāta pret Krievijas nolūkiem. Sestais – Afganistāna. ASV spēkiem ātri pametot Afganistānas kaujas lauku, tiks sekmēta iekšējā sadrupšana, un kaimiņu valstu spēka spēle veidosies par ietekmitajā. Septīto Bžežīnskis nosauc Pakistānu. ASV vaināšanās viņš saka mazinās Amerikas iespējas palīdzēt Pakistānas nostiprināšanā un attīstībā. Tā var pārvērsties par valsti, kurā apvienota militārā un islamiskā vara, vai pat par valsti bez centralizētas valdības vispār. Astotā – Izraela un Tuvie Austrumi plašākā nozīmē. Amerikāņu vājums rosinās reģionu stiprākās valstis Irānu vai Izraelu spert soli, lai novērstu sagaidāmos draudus. Šādi konflikti pasliktinās globālo enerģijas krīzi. Tāds Zbigņeva Bžežīnska pareģojums.